Bet tagad rīta panorāmas studijā Latvijas lielākās pašvaldības Rīgas domas priekšsēdētājs Nils Ušakovs. Labrīt. Labrīt. Rīgai ir daudz problēmu, kas gan pēc vēriena, gan pēc būtības krietni atšķirās no tā, ar ko cīnās novados mazās pašvaldības. Jums būs daudz ko pārunāt ar kolēģiem šajā formā. Jā, mēs runājam par situāciju ar pašvaldībām un par situāciju ar Rīgumu, tomēr kadreiz vajadzētu pieņemt arī galvaspilsētas likumu, lai tomēr definēt tas atšķirības un pienākumus, tas, ja mēs runājam par Rīgu un novadiem, bet galvenais visam pašvaldībām patreiz vai te ir galvaspilsēta vai kurš cits novads ir, kas būs ar 14. Gada budžetu, attiecīgi, ko pieņems valsts līmeni, un kāda veida tālāk dzīvos pašvaldības. Patreiz provizoriski izskatās, ka, piemēram, Rīgas situācija, nu, izmantosim tā definīciju, nebūs sliktāk, ka šogad. Vai tas ir labi, ka nav slikta, ka šogad? Nu, es saturētos no vērtējuma. Kā jūs vērtējat valdības darbu pie 2014. Gada budžeta tieši pašvaldību kontekstā? Ir apsveicami tas, ka tomēr ir pieņemts lēmums, nu, vismaz provizoriski, cik var runāt par to, ka tas lēmums ir pieņemts jau pilnīgi, ka netika samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokļa likme nākamgad, jo no vienas puses nav nekāda iebilduma samazināt to slodzi, bet otrais jautājums ir par to, ka tas tieši veidās cit pa pašvaldībām, jo mums tas ir galvenais ieņemuma avots, un šajā situācijā, protams, lēmums atcelt to nepareizo lēmumu, kas bija pieņemts pirms dažiem gadiem, ir ļoti pareizi. Tas ir apsveicami, bet atkal neviens nevar zināt, kas būs ar to budžetu. Šodien viena partija vai otra partija mierīgi var atstāt valdību un vispār nebūs ne valdības, ne budžeta. Mums arī ir doma, gatavs plāns, ko mēs darīsim, ja piemēram šogad valdības līmenī budžets netiks pieņemts, ka mēs tālāk dzīvosim un rēķināsim paši. Vai būs deficīts? Mums, kas ir svarīgi pateikt, Rīga, ja ir deficīts, tas deficīts vienmēr ir noslēgts no esošiem uzkrājumiem. Mums nav tiesība aizņemties, lai finansētu tādu veidu deficītu. Līdz ar to mēs dzīvojam tikai no ieņemumiem un no tā, kas mums ir uzkrājumus. Un šogad uz beigām, mēs domājam, pozitīva bilance būs 40-45 miljoni lati, kas paliks tīra veida rezervi nosēdzot esošu deficītu. Tad nākamā gada budžetā nu, nebūs tas, ko opozīcija regulāri pārmet dzīvošanu pār līdzekļiem? Mēs pēc definīcijas nevaram dzīvot, ne šogad nevaram, ne nākamgad nevarēsim, ne pagājušgad nevaram dzīvot par līdzekļiem, jo mēs varam tērēt ieņemums un rezervi. Un rezervi mums ir un paliek. Mums šogad būs rezervi un arī uz 14. Gada beigam arī būs rezervi. Bet tad parasti jūs ieplānojat budžetu, bet pēdējos gados ir bijis tā, ka Rīgas satiksim gadu vidū paprasa vēl nedaudz naudiņas klāt. No kurienes tad tā nauda pēkšņi rodas? Bija sarunāts vēl pirms diviem gadiem, ka satiksme tā dotācija tiks dota tagad trijos piegājienos. Tas ir pamatsumma gada sākuma un pēc tam ņemot vērā gan pasažieru plūsmu, gan cenas, ja mēs runājam par degvielu, gan cits faktors, vēl tiek pielikts divreiz gada garuma. Arī šogad tiks vēl palielināt dotācija, bet kopumai, kad mēs runājam uz summu, uz gada beigam, tā paliek tāda līmenī, kā arī bija iepriekš. Par ostu nodokli, ko ierosinājas Reformu partija, vai jūs arī esat pilnīgā opozīcijā šim te nodomam? Tīri vēsturiski vēl 90. Gados bija pieņemts lēmums, ka valsts neiegulda līdzekļus ostās. Visa infrastruktūra uzturēja un attestīja tieši ostas. Tā ir liela atšķirība no tā, kas ir Lietuva un Igaunija. Tieši tāpēc Lietuva un Igaunija viņi ņemtu nodokļu, tāpēc, ka valsts ieguldīja līdzekļus. Un tieši tāpēc Latvijā tas netiek darīts. Un arī tagad, ja mēs salīdzināsim struktūru un infrastruktūru, piemēram, Rīga un Igaunija, tad Rīga atbild par krietni lielāku spektru nekā citas valsts. Līdz ar to, ja tagad no ostām ņems to nodokļu, nodokli. Valsts kādus līdzekļus dabūs, bet tas būs sitiens par konkurences spējām. Mēs runājam par Rīgu un Tallinu. Konkurence ir ļoti sīva. Mums ir Klaipēda, mums ir Tallina, mums ir Krievijas ostas. Un tie minus 20%, kas attiecīgi nozīmēs minus 20% padzilināšanai citiem darbiem, vienkārši nozīmēs, ka mēs zaudēsim daļu no krāvuma. Tad jūs neskatāt nekādu iespēju, ka šāds nodoklis varētu būt pozitīvs valstī kopumā? Nu, tas ir apmēram tā, ka nu, paņem cuku un atgriez vienu kāju, tāpēc, ka vajag kaut ko apēst. Nu, var to nogriezt, bet nu, tas ir ļoti izlaicīgs risinājums. Kā jūs vērtējat to, ka regulāri notiek, pēdējais bija valsts kontrola, bet arī ik pa laikam medijos izskan ziņas par izšķērdību, kas notiek Rīgas brīvostā? Un viss, kas bija minēts valsts kontroli, gan tās jautājumas, kur mēs piekrītām, gan tās jautājumas, kur mēs nepiekrītām, ir atdots prokuratūrai. Pietiekoši drīz mēs gribam sagaidīt arī viedokli no ekonomikas policijas. Plus līdz oktobrim bija dots uzdevums par tiem trukumiem, kas ir minēti valsts kontrolas atzinuma. Pabeigts novēršanas plānu un visi tie darbi, kas ir saistīti ar novēršanu līdz ar to uz oktobra. Sākumā mēs jau redzēsim, kas ir izdarīts. Un plus sagaidīsim no ekonomikas policijas, un tad arī varēsim lemt.
Bet jums šobrīd pašam nav nekāds viedoklis par to, vai tā izšķērdība tur jau no malas neizskatās pārliek liela? Nu, ja mēs runājam, teiksim, par pārmetumiem no valsts kontrolas puses, piemēram, viens no lielākajiem pārmetumiem ir par tiem velkoņiem. Bet tas ir idejas, ka raksturam strīds, jo, piemēram, man pozīcija ir un arī ostai pozīcija ir, ka velkoņiem ir jāpieder ostai. Valsts kontrola uzskata, ka tam ir jābūt privātam uzņēmumam, kas varētu nodrošināt šos pakalpojumus. Šeit nevar pateikt, ka šī nauda ir izšķērdēta. Tas ir jautājums par to, darīt tā vai darīt savādāk. Piemēram, pozīcija, kāpēc velkoņiem ir jāpieder osti, ir saistīta ar to, ka nu, nevar būt atkarīgiem, piemēram, janvāri un februāri, kad ir grūti laika apstākļi no viena privāta uzņēmuma, ir riski. Ekonomikas ministrs ir aicinājis valsts kontroli izvērtēt Rīgas domas rīcību saistībā ar ieguldījumiem uzņēmuma Aqua Rīga izveidē. Lai lūdzam, lai tik pārbaudu. Vai jūsuprāt, domē ir jānodarbojas ar biznesu? Ja mēs runājam par to, kādā veidā dabūt vēl papildus ieņēmumus šajās grūtais laikos, es domāju, ka pašvaldībām tomēr ir jāatļauj nodarboties ar uzņēmējdarbību. Ne vienmēr, ne visas nozares, bet, piemēram, ja tev ir uzņēmums Rīgas ūdens un tev ir kapacitāte ražot dzeramu ūdeni un to pārdot tirgu, un pie tam, no kā mēs konkurēsim ar ko ne tikai ar vietnēm, bet, ja es aiziesiet uz veikalu, tur ir ūdens no Lietuvas, no Polijas, no citam valstim, no šajā situācijā tas ir pilnīgi normāli. Bet varbūt tad jūs arī, teiksim, radiators varat tirgot? No jā, jums piederīgs siltums. Jā, bet siltums ražu nevis radiators, bet apkur. Nu, līdzīgi. Jā. Pudeles tāpat šajā gadījumā būs jums kaut ir līdzība, zinām, bet no, tomēr apkur un radiotori ir tā, no, tehnoloģiski atšķiras. Bet ja tev ir ūdens, kas ir dzerams un kas tiek izmantots kopējā sistēma, plus tev ir kapacitāte ražot to. Un fasēt tomēr to var darīt, manuprāt. Vēl mums ir no skatītājiem ir ienācis viens jautājums. Šeit mēs uz ekrānu varēsim redzēt bildi. Saprotu, ka Rīgas domē jau šī ziņa, Rīgas doma ir sasniegusi. Nedēļas nogalē brīvdienās Spilvas lidlaukā esot nodīts kāds pasākums, kurā plīvojuši gan Latvijas padomju sociālistās republikas karogi, gan padomju savienības karogi. Vai jums ir zināms, kas tur ir noticis un kādēļ, vai doma par to ir interesējusi? Jā, tas bija privātais pasākums, ko organizēja kaut kad vacieši. Un attiecīgi uzņēmuma vadība, ieraugot visu šo bildi, jau aizsūtīja vēstuli, cik es zinu, policija, tāpēc, ka tas izskatās pēc pārkāpuma. Bet vai jums nav nekas zināms plašāk šobrīd? Es zinu, ka tas bija privātais pasākums, jebkurš var izierēt šīs telpas, to izdarīja vācieši šoreiz. Kāpēc viņam bija vajadzīgi tie karogi, nu, nemāk pateikt. Bet uzņēmuma vadība atbilstoši savai kompetencijai jau paspēja aizsūtīt vēstuli policijai. Un vēl pēdējais jautājums ir no pašvaldību puses, mums šeit kāds viesojas, tad mēs parasti jautājam par reģionālās attīstības lietu ministru Edmundu Sprūģu, kurš ir atkāpies no amata, bet vēl turpinās strādāt līdz 1. Decembrim. Kā jūs vērtējat viņa darbu un to, ka viņš turpinās strādāt, it kā atkāpies no amata vēl? Nu, runāt par vērtējumu, es droši vien teiktu, ka viņam vispār nevajadzēja šo amatu ieņemt. Nu, tā es pateikšu. Bet tad kādēļ viņam jāturpina strādāt līdz 1. Decembrim? Viņam vispār nevajadzēja tur strādāt. Kas ir tie darbi, kas bija slikti, teiksim, ko viņš izdarīja nepareizi? Viņam bija no paša sākuma vispār grūti saprast, kas ir pašvaldības un ar ko tas pašvaldības nodarbojas. No šajā situācijā, kad viņš izvēlējas arī ceļu pārsvarā tomēr aizstāvēt valdības pozīcijas, nevis pašvaldības, tas no paša sākuma bija nepareizi. Plus viņš joprojām ļoti vai saprot pašvaldības specifiku. Vai jums ir kāds tāds prātā kāds kandidāts, kas būtu labs kaut vai no pašu reformistu rindām, vai varbūt arī kāds speciālists, kas nav saistīts šobrīd tieši ar politiku? Nu, par tiem reformistu no viņa rindām es droši vien atturēšos atkal kaut ko spriest. Bet, protams, Latvija ir pilns ar cilvēkiem, kas varētu ieņemt šo amatu. Ir pašvaldība bijušie vadītāji, ir cilvēki, kas strādē šajā jomā. Atrast kandidātu, kas ir labāks par Sprūdžu, nu, tas noteikti nav nekāda problēma. Un kopumā vērtējot šobrīd valdības stabilitāti, vēl skatoties uz to, ka vēl nesen Roberts Ķīlis pameta amatu, tagad Žanita Jaunzeme Grende, vai jūsuprāt valdība arī tad nostrādās līdz nākamajām saimas vēlēšanām? Nē, nu, valdība jau sen atgadina kaut kādu tādu Frankensteinu, kas ir salīgs no gabaliem, trīs kājas, neviens rokas, bet nu, tāda veida veidojuma tomēr dažreiz ir stabili. Es pieņemu, ka ar visam tam trim kājām nodzīvos mierīgi līdz jūniem. Kaut kas atkrītis pa ceļam noteikti, bet aizvilks. Trīs kājas, starp citu, pēc fizikas likumiem esot viss stabilākais veidojums. Nu, nedomāju, ka elegantākais un labākais, bet stabilākais noteikti. Jā. Lielas paldies par sarunu.